Re, viss ēters ir te! Divas dienas pēc 14. Saeimas vēlēšanām valsts prezidents Egils Levits pilnvaroja pašreizējo premjeru. Krišjānu Kariņu no partijas Jaunā vienotība sāk konsultācijas par iespējamās koalīcijas izveidošanu. Pat labām sarunas par valdības veidošanu turpinās jau trešo nedēļu. Šo nedēļu laikā divi no potenciālajiem koalīcijas partneriem, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība, vairāk kārt uzstājuši uz trīs partiju koalīciju. Ar partiju Jaunā vienotība šonedēļ konsultācijas turpina arī ar partiju Progresīvie. Kā sarunas turpināsies un kad varētu tikt izveidot valdību? Par to šorīt Krišjānu Kariņu izveicāsim plašāk. Labrīt. Labrīt. Jā, skaidrs, ka sarunas turpinās arī par iespējamo koalīciju. Vai saruna dinamika jūs apmierina? Vai tā ir, tieksim, tāda, kādu jūs esat iecerējāt tajā brīdī, kad valsts prezidents jūs pilnvaroja par šo sarunu norisi? Jā, apmierini. Es redzu, ka viss iet savu gaitu. Mēs runājām, un tagad jau aizvien padziļinātāk, konkrēti par daramiem darbiem, par programmu. Mēs nerunājam par amatiem, viens otrs varbūt grib runāt par amatiem. Nav ko runāt. Vēl ir jārunā, ko mēs vispār darītu, kā jauna valdība, kā jauna koalīcija. Tas jau man tas svarīgākais, un man liekas arī mūsu valstī tas ir svarīgākais, kā beigās saprast, ko no mums kā politiķiem sagaidīt. Mēs tagad esam izgājuši, ejam arī šodien, mēs tiksimies atkārtot ar progresīvajiem, cauri vairākām, varētu teikt, tādām lielām tēmām. Tautsaimniecība, izglītība, tiesiskums, drošība un te ar interesi es konstatēju, ka, ja ieiet iekšā dziļāk uz šīm lielām tēmām, nav nekādas pretrunas ar šiem četriem politiskiem spēkiem. Līdz šim viņas nav atrastas. Tās, varētu teikt, lielākās pretrunas, kas faktiski netiek izteiktas, manuprāt, ir tas, ja ir plašāka koalīcija, tad ir mazāk krēsla katram, ja ir šaurāka koalīcija, tai vairāk. Neviens jau par to neatzīsies un nerunās, bet man liekas, tā ir faktiski tā lielākā atšķirība. Jo, ja mēs skatāmies tā tīri saturiski, es aizvien neredzu nevienu iemeslu, kāpēc nevarētu šie spēki kopā strādāt, bet galvenais man ir vienoties ar potenciāliem partneriem, kas tas ir, ko mēs kopā darītu. Bet nu, būsim godīgi, potenciālie partneri, tātad apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība ļoti stingri un daudzkārt publiski pauž ne tikai trīs partiju valdību progresīvos. Viņi negrib valdība. Tad jūs domājat, ka šobrīd vēl ir kaut kādas iespējas kaut ko runāt, pārrunāt un mainīt viedokļus? Mans uzdevums gan kā potenciālās valdības veidotājiem, arī kā politiķim ir runāt ar līdzīgi domājošiem par to, ko varētu nākamajā saimā kopā darīt. Mūsu valstī mums ir nepieciešama drošība, mums ir nepieciešams ekonomiskā izaugsme, un mums ir jānodrošina to, ka mēs neatgriežamies kaut kādā pagātnē, kur šaurākas ekonomiskās intereses ņemtu virsroku. Nu, tas ir tas, ko es šobrīd meklēju, vai ir vispār mums pietiekam doma biedra, ka tiešām sanāktu vairākumu valdību. Un pēc vakardienas sarunām, kur padziļināt tieši par šīm tēmām, gan ar apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību, es sapratu, ka pretrunas šajās lietās aizvien attālinās. Īpašā apvienotā saraksts, kas mums ir jauns politiskais spēks, mēs jau tos individuālos politiķus gadiem pazīstam, bet tagad, ka viņi sanākuši kopā no dažādām, ka varētu teikt, no malām savākušies jaunajā partijā, kā tad viņi īsti domā šajā jaunajā partijā? Ir zināms potenciālas atšķirības un nianses, bet apgalvojums, ka ir gatavi kopā ar mums cīnīties pret to, ka, piemēram, valsts kapitāla sabiedrībās, ka mēs viņus, kā mēs to sakam, rokas stiepien attālumā panākt no politiskajiem lēmumiem, kas ir faktiski ļoti pozitīvs virziens. Es esmu gadiem meklējis, ka būtu sabiedrotie. Apvienotais saraksts šķiet arī līdzīgi uzskatā. Un tas ir milzu pavērsiens. Tas nozīmē, ka mēs varētu tiesiskumu un varētu teikt, nu, tā korupcijas risku tiešām attālināt. Tas ir sistēmiski liels jaunums. Arī Nacionālā apvienība vakar piekrit, ka viņi gatavi šajā virzienā ar mums kopā strādāt. Tā ir liela lieta, manuprāt. Pavisam īsi vēl. Šodien ar progresīvajiem runāsiet drīzāk ar joprojām iespējamiem valdības partneriem vai drīzāk ar iespējams konstruktīviem partneriem opozīcijā? Šobrīd es runāju ar visiem šiem trim spēkiem kā potenciāliem partneriem, un es meklēju gan tas, kas ir kopīgs, gan tas, kas ir atšķirīgs. Šonedēļ mēs vēl iziesim
cauri padziļināti. Es domāju, līdz nedēļas beigām man būs diezgan skaidrs, vai ir pietiekami liela bāze piedāvāt kādiem spēkiem potenciālu sadarbību. Un tad jaunedēļa, nu, redzēsim, kā šīs nedēļas sarunas iet līdz šim iet raiti. Mums arī turpināsies šodien, rīt, parīt, gan ar apvienoto sarakstu, gan ar Nacionālo apvienību. Vēl padziļinātākas sarunas. Es atkal ceturtdien, piektdien būšu Briselē Eiropa padomē, bet manā neklātienē varētu teikt, nu, specializētāki cilvēki par veselību, par citām tēmām mēs turpināsim. Jūs pieminējat jaunedēļu. Arvils Ašradins no jūsu partijas izteicies, ka būtiski jaunumi par koalīcijas izveidu gaidām nākamajā pirmdienā. Kas būs šajā jaunumā? Vai tas nozīmē, ka varētu tapt jau zināmas koalīcijas? Ašradina kungs ir alaž ļoti optimistisks, tāpēc man ļoti patīk ar viņu arī strādāt. Es esmu piesardzīgi optimistisks. Katru dienu ievieš savas korekcijas, bet uz labo pusi. Nevis ir atklāts vairākas domstarpības vai lielāks šķēršļi sadarboties, bet faktiski pēc katras sarunas samazinās tie potenciālie šķēršļi. Strādāsim, jaunedēļa jau būs skaidrāka aina, vismaz man. Pirmdien būs jāiet pie prezidenta. Pirmdien es iešu pie prezidenta, un es faktiski ar prieku gaidu iet pie viņa, jo es jau zinu, ka man būs daudz skaidrāka aina pirmdien, nekā tas arī ir šodien. Jūs esat minējis iepriekš publiski, arī šorīt jau minējāt, ka ļoti svarīgi ir nepieļaut šauru ekonomisku interešu īstenošanu. Varat nosaukt konkrēti, par kādām ekonomiskām interesēm šaurām šobrīd runa? Kā lai es to izsaku? Es tad godvārds nevien nevēlos apvainot neko tādu, bet es atceros laikus, kad, teiksim, veidojot koalīciju, runa bija par vienas konkrētas Latvijas rietumos esošas pilsētas attīstības jautājumiem, tas tā kā ņēma virsroku pār visu pārējo. Nu, šauras intereses, ka konkrēti pašvaldība bija jātīst, ja būvēs, teiksim, koncertzāli kaut kur, tad arī tur, ja būvēs, nu, sportzāli, tad arī tur. Nu, jūs saprotiet, mēs zinām visi, kas tas ir, ko es saku, bet es tā līdz galam neteikšu. Es vienkārši gribēju nodrošināties, ka mēs nenomainām vienu pilsētu. Nu, teiksim, pret citu. Jums ir bažas, ka tas varētu notikt? Vairs nē. Tātad šobrīd sarunās ir skaidrs, ka tādas šaurākas ekonomiskās intereses nebūtu priekšplānā. Nē, viņas nebūtu priekšplānā, un vēl pie tam būtu sabiedrotie, kuri aktīvi gribētu arī pret to strādāt. Jo, lai uzlabot, un kas mums jau vajadzīgs, ne tikai, lai valsts attīstītos, bet arī tai skaitā, lai būtu lielāka uzticība saimai valdībai, mums kā politiķiem jābūt tai priekšzīmei un jāpārliecina, ka tiešām tā mēs nestrādājam. Man ir vajadzīgi sabiedrotie, un izskatās, ka tie sabiedrotie tiešām top. Tātad es kļūstu piesardzīgi optimistisks. Es saprotu pēc vakardienas sarunām, ka ir tāda vienota izpratne panākta, teiksim, valstisko reformu jautājumos starp iespējamiem potenciāliem koalīcijas partneriem. Bet, nu, piemēram, kā tāda atsevišķa jautājuma noteikti jau joprojām nebūs skaidra, nebūs savietojums ar dažādiem politiskiem spēkiem. Kā, piemēram, paredzēt civilās savienības likuma projektu arī Stambulas konvencijas tālāku virzību valdībā Saeimā? Vai varbūt nevirzību? Ar Stambulas konvenciju un civilās savienības likumu mūsu sabiedrotie šeit ir progresīvie, kas ir viennozīmīgi absolūti tādos pašos uzskatos, kāda jaunā vienotība. Ko pārējie potenciālie partneri šobrīd saka, ka viens viņi piekrīt, ja ir satversmes tiesas lēmums, šis tiesas lēmums ir jāpilda. Nu, tas vismaz tik tā mēs esam, ka neiedomājos kāds, ka man nepatīk tiesa lēmums, tātad es nepildīšu. Tieslietu ministri izstrādāja likuma projektu, piemēram, civilās savienības un nepilda tālāk saimē. Mēs tagad skatāmies uz potenciālu nākamo koalīciju. Un tad ir jautājums, kā katrs izprot pildīt satversmes tiesas lēmumu. No mūsu viedokļa, piemēram, visvieglākais veids ir pieņemt sagatavoto civilās savienības likumu trešajā lasīmā. Bet mūsu partneri piedāvā to, ka varbūt ne šo likumu pieņemt, bet vienu likumu pakotni, ko es vēl neesmu redzējis, kas faktiski atbilstu visām satversmes tiesas prasībām. Kuri partneri to piedāvā? To ir gan apvienotais saraksts un gan Nacionālā apvienība šādās kategorijās runājuši. Bet detaļas vēl nav skaidrs, tāds kaķis maisā vēl pagaidām. Nu, viņš ir daļai kaķis maisā, jo es neesmu redzējis to pakotni, un es neesmu dzirdējis juristu vērtējumu, vai tā pakotne atbilst tam, ko satversmes tiesa prasa. Bet tā labā ziņa, nu, teiksim, tā netik labā ziņa man ir tā, ka šī brīža Saeimā, jaunievēlētajā Saeimā,
nepietiek balsis pieņemt civilās savienības likumu un ratificēt Stambulas konvenciju šodien. Varbūt tas mainīsies pēc pusgada, kad to jau mēs nevaram zināt, jo politiskie spēki reizēm arī maina savus viedokļus. Šobrīd tas tā nav. Bet arī nav tā, ka ir kāds no potenciāliem partneriem, kurš saka, mēs nepildīsim satversmes tiesas lēmumu, jo mums tas nepatīk. Un visi piekrīt tam, ka, ja satversmes tiesa lemj, tad ir jāpild. Bet laikam būs kaut kāds mēģinājums un piedāvājums pildīt ne tā, kā mēs to saredzējam, vienkārši pieņemt likumu un mieres, bet pieņemt kaut ko daudz sarežģītāk. Varbūt tas būtu vai nebūtu atbilstoši, es vēl nevaru šobrīd teikt, kā tas man liktos. Bet tur mums nav pilnīgi vienprātības, bet diemžēl nav neviena kombinācija, kur es saredzu potenciāli nākamajā saimā, kur būtu šis vairākums. Šīs balsis ir mūsējās ar progresīviem, tas ir 36 balss, neizskatās, ka šobrīd ir vairāk, bet varbūt pēc gada būs arī vairāk. Pavisam īsi, ja jūs tiksiet nominēts arī oficiāli kā premjera amata kandidāts un tad jau arī tiks veidotas konkrēts ministra kabinets. Zinu, jūs šobrīd par personālajām nerunājat, par darbiem runājat, bet par citu aspektu. Jaunā vienotība ir pateikusi, ka tie, kas nav ievēlēti uz amatiem, nevarēs pretendēt. Vai nav kandidējuši. Vai nav kandidējuši. Un savukārt citas partijas ar šādu nostāju nav nākušas. Vai jūs pieņemat, ka iespējamā jūsu nākamajā ministra kabinetā, ja jūs tādu veidosiet, varētu būt ministri, kas vai nu nav piedalījušies vēlēšanās, vai ir kandidējuši, bet nav tikuši ievēlēti, piemēram? Mēs tiešām tik tālu neesam tikuši. Tas, ko mēs uzstādījām, un mums tāda prasība būtu, ka tie kandidāti, kur paši vēlētāji nav, varētu teikt, nu, atzinuši par nezinu, kā to teikt, nevis labi esam, bet nu, vēlamiem, lai būtu saimes deputātiem, ka tādiem cilvēkiem nu, tas nebūtu īsti pareizi, ja vēlēšanas sarakstā pašu vēlētāji teikuši paldies, nepaldies, un tad mēs tādu cilvēku ieliekam. Bet tie nav kandidējuši vispār? Tas ir otrs jautājums, ko mēs tiešām neesam iekšēji diskutējuši. Bet aicināsiet potenciālos koalīcijas partijas, nu, teiksim, skatīt šādu jautājumu, vai tiešām tas ir šobrīd nepieciešams virzīt šādus cilvēkus, kas nav startējuši vēlēšanas vai nav ievēlēti. Es jebkurā gadījumā runāju ar partneriem, kad tad, ka mēs nonāktu tik tālu, ka mums ir arī jādomā par to, kā mēs kopumā nu, atbilstam vai neatbilstam to, ko vēlētāji teikuši. Un, protams, viss vieglāk ir, ja ir skaidri ievēlēts deputāts un kļūst par ministru. Bet es varu arī iedomāties situāciju, un tādas mums agrāk ir bijušas, ka tiešām partija pieaicina kādu no malas, kas partijas prāti varētu būt nu, tajā brīdī spēcīgāks konkrētā postenī. Tātad šeit es neesmu kategorisks. Es dažās lietās esmu šeit, nav tāda pilnīgi kategoriska uzstādījuma. Izņemot, ja ir kandidāts, ko partija piedāvājusi, un vēlētāji, tās pašas partijas, ne jau citas partijas vēlētāji, ir pietiekami izsvītrojuši, ka nav ievēlēts, nu, tādu cilvēku nevajadzētu virzīt pa ministru. Ko mēs turpinām sekot līdzi, kā risinās sarunas par valdības veidošanu, un tad jau redzēsim arī, ko nākam pirmdien prezidentam Levitam teiksiet. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Krišjāns Kariņš, pašreizējais premjerministrs, šorīt pie mums.